Topošās valdības sastāvs jau ir zināms. To veidos trīs partijas – Jaunā vienotība, Zaļo un zemnieku savienība un progresīvie. Bet ārpus darba valdībā paliek apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība. Premjera amata kandidāte Evika Siliņa vairāk kārt uzsvēra, ka ieguldījusi daudz laika un enerģijas, lai veidotu plašāku koalīciju, un durvis bijušas atvērtas visiem. Nacionālā apvienība paziņojas, ka tai nav pa ceļam, bet apvienotais saraksts finālā nav izrādījis vēlmi strādāt un uzņemties atbildību par grūtajiem jautājumiem, kur valdībai būs jārisina. Ir partijas, kas vēlas strādāt, turpināt uzņemties atbildību par sabiedrībā sasāpējušiem jautājumiem, gan saistībā ar situāciju uz mūsu robežām, gan saistībā ar drošības apdraudēm, jo karš Ukrainā joprojām turpinās. Un tāpat arī mūsu sabiedrība noteikti gaida risinājumus saistībā ar sociāli-ekonomiskajiem izaicinājumiem, kas ir gan sadales tarifu lēnāka pārēja, gan jautājumi par hipotekāriem banku kredītiem, fiziskām personām un daudz citas lietas. Par atteikšanos strādāt nākamajā valdībā šodien oficiāli paziņoja apvienotais saraksts, to pamatojot ar nevēlēšanos atbalstīt nestabilu valsts drošību un starptautisko reputāciju vājinošu valdību. Jaunajai koalīcijai Saeimā būs 52 balsis.